kopti, bet hokeja līga atkal mūsu un jūsu ekrānos. Un Žokar centrālais duels šeit, Mogo ledus hallē, kur pēdējo divu gadu Latvijas čempionu vienība Zemgale LBTU viesos spēkosies pret Mogo LSP. Un divi Bajaruni, katrs savā komandā. Radinieki tikmēr šeit iespēja metiens garām vārtiem. Kristians Zelts neļāva pretinieku uzbrukumu līderim izdarīt metienu pa vārtiem. Šeit jaudīgs spēku paņēmiens. Zelts labi nostrādā aizsardzībā, pēc tam nostrādā arī spēku spēlē. Gadās, jā, ka viens tiesnes rāda, kāds tur pārkāpums ir bijis, otrs izmanto šo nelielo pauzīti, aiziet padiskutē, parunā ar treneriem tikmēr 1-0, Zemgale realizē skaidrisko vairākumu. Žiguls atspēl viens pats vārds priekšā, Kristaps Roķis un 1-0, čempioni iegūst vadības grozs. Cīniņš par ripu pie laukuma apmals, Birziņš. Bajaruns metiens vārtu pārliknis un Rīpa lido ārpus laukuma robežām. Mēs šajā sezonā gan no pirmā mača spēlē uzbrukuma centrā. Nu, Karsums, lai gan bija iemtienā, bet par centru viņu nesauksim pirmajā virknējumā. Viņš tāpat spēlē pa malu. Tagad Karsums met pa vārtiem. Izdodas tikt uzbrukuma zonā. Metiens bīstam šeit iespēja. Viņi kā aizsarga ar Krišu Lipsbergu. Patriks Trasons un Lārs Bajaruns šeit arī pa vārtu priekšā slīd tā tikai dažus centimetrus gara vārtu stabiņu. Tagad Karsums kreisajā iemtienā aplī, otrā pusē Gricīnskis. Atveizējis nemet, Karsums arī dzen neizšķirs par metienu, tagad met, bet Rības ceļā Šmits. Saņem arī komandas biedru Uslavs, tikmēr šeit lielisks saspēle 2-0. Teicam piespēli un Gustavs Millers pieliek rezultatīvu punktu. Otru reizi Zemgale LBTU realizē skaidrisko vairākumu. Un otro reizi spiests Henrijs Anšs ķeksē tripu ārā no saviem vārtiem. Uz ledus guļošajam Henrijam Anšam izdevās glābt savu komandu. No vēl vieniem ielaistiem vārtiem skaidriskajā mazākumā. Divas reizes kapitulējas mazākumā, tagad jau trīs reizes Mogo kapitulējas mazākumā. Mārtiņš Porejs ieliek rīpu tuvajā devītniekā virs Anču pleca un 3-0. Cīkstēšanās par rīpu uzvaru šajā te cīniņā Zemgale Mārtiņš Karsums. Iespēl zilo līniju. Anderson metiens, Rīpa tur vārtu priekšā, Anšs ceļās kājās, jāturpina sargātā vārtu, paliek Rīpa pie Zemgales. Spēcīgs metiens šeit izlēc Rīpa vārtu priekšā. Metiens no šāru leņķa, vēl viena iespēja, metiens vārti 4-0. Ilgstošs spiediens un darbs vainagojas ar saldiem augļiem. Izdodas gūt vārts arī vienādos sastāvos spēlējot. Mogo uz riemtienā. Sako šeit metiens no distances. Rīpa šeit, Rīpa laukuma stūrī. Sarkanis ar to. Deivids Sarkanis slido loku apkārt pretniekiem metiens garām vārtiem. Sekmīga saspēle. Paveic saspēlē to, ko gribēja Mogo komanda. Bet ko dod saspēle, ja nav noslēdzošā metiena? Tagad Bajaruns. Meija vārtu priekšā, Bajaruns galējs atvair vēlreiz iespēju Ziemiņš vārtu priekšā un piespiež rīpu šeit Zemgales vārtu vīrs. Saspēlē metiens un rīpa ir vārtos, izdodas gūta vārtus Mogo un Renats Bērziņš vārtu priekšā nostrādā. Un vismaz goda vārds iemet šajā vakarā Mogo LSPA. Pirmie vārti šajā sezonā Renartam Bērziņam bija viņam četras rezultatīvas piespēles pirms šā vakara cīņas. Nu,
izspēlmēties no vārta priekšs 5-1. Artūrs Homjakovs skaisti trāpa vārta augšējā stūrī. Un dubulto savu vārtu guvumu skaitu šajā sezonā gūst otro savu vārtu 5-1. Zemgala LBTU viesos pārliecinoši tiek galā ar Mogo LSPA.